Re, viss ēters ir te! Valdība no šodienas ir izsludinājusi ārkārtējo situāciju uz 3 mēnešiem. Tādējādi spēkā stājoties vairākiem COVID-19 izplatības novēršanai paredzētajiem ierobežojumiem. Tā piektdien lēma ministru kabinets. Jā, un par valdības spēju vadīt krīzi un arī par spēju pieņemt lēmumu šā brīža situācijā šorīt plašāk izvaicāsim politologu Filipu Rajevski. Labrīt! Labrīt! Labrīt. No šodienas uz 3 mēnešiem ārkārtējā situācija visā valstī. Nu, daudz tiek runāts par attiecīgo laiku, kad tiek pieņemts šāds ministru kabineta lēmums. Nu, nerad arī paši politiķi izsakās un saka vārdu novēloti. Kā jūs redzat uz šiem pēdējās nedēļas lēmumiem, cik novēloti tie ir un kā to šobrīd sabiedrība uztver un saprot? Teiksim tā, ja būtu pavisam novēlot, mēs būtu lockdownā. Un tad, protams, tie secinājumi, tad, protams, visi bļautu. Un es domāju, ka tad pavisam būtu skaļās balsīs protesti, kāpēc tas viss notiek, kāpēc politiķi ātrāk nedarīja. Protams, ka varēja ātrāk, jo tas bija skaidrs jau es domāju, augustā, tad, kad tā kā dzisa tā visa vakcinācijas procesa temps, ka kaut kas jādara, jādod kaut kāds impulss. Un kad tās visas kampaņas nestrādā, veselības ministrija netiek galā ar saviem uzdevumiem, un kaut kādas iniciatīvas un idejas nav, nu kaut kas jādara. Bet izskatās, ka augustā varbūt tā vētra nebija tik liela. Tagad bija vajadzīga tā vētra, lai beidzot pieņemt lēmumus. Protams, novēlot, bet labāk vēlāk nekā nekad. Kā vienmēr varēju teikt, ka varēja arī notikties novembra beigās, un tad būtu vēl sliktāk. Tā kā ir labi tā kā ir. Ja mēs skatāmies uz to sabiedrības daļu, kura joprojām nav vakcinējusies, kā jums šķiet, cik liela daļa no viņiem ir, sauksim tos par antivakseriem, vai tiešām cilvēkus varbūt pārliecības dēļ, ka tas būs slikti manai imunitātei, ka es taču vispār nepotējos un zāles nedzeru, un cik liela daļa šādā veidā tiešām varbūt pauž savu protestu pret to, ka viņi netic šai valdībai, ka viņi negrib iet vienā solī ar to, ko valsts viņiem liek. Jā, ja mēs skatāmies par tiem cilvēkiem, kas nav aizgājuši vakcinēties, tur ir ļoti liela daļa, ir tāda, kuriem nav bijis tas impulss. Nav tas teiksim, tā virzošais spēks, kas viņus pamudina tomēr izdarīt to lietu. Varbūt nav gana bailes vai nav saskārušies ar COVID savā dzīvē, nav redzējuši cilvēks, kas ir cietuši vai kas ir dabūjuši smagas komplikācijas no COVID. Un tad tam cilvēkam nav tā impulss. Mēs labi zinām, uz jebkuru citu vakcīnu arī nav jau tā, ka visi vakcinējās un ir kādi, kas pieņem lēmumu. Bet ja mēs runājam par tādiem radikāliem, es domāju, kas tā kā gatavs pamest darbu, pamest visu, es domāju, tādu nav daudz. Tas ir varbūt pat procentu, varbūt procentu desindaļās reiķinām. Protams, ka tādi būs, protams, viņi būs ļoti skaļi, viņi klieks un protestēs, bet tomēr valdībai un politiķiem jāskatās, viņi pārvalda sabiedrības lielāko daļu. Teiksim, tā ir tas klusējošais vairākums, kurš tomēr ir savakcinējies vien, un tas tie cilvēki, kas grib dzīvot un normāli dzīvi. Un būtībā, tīpaši, ja mēs paskatāmies uz tām valstīm, kuras kaimiņos, kurām ir labāk gājis, Dānija, piemēram, tur vispār nav ne maskas jāvalk, kā nekas. To jau nevar noslēpt, nav jau tā, ka mēs dzīvojam uz citas planētas. Un šādā situācijā es domāju, ka politiķi skatās uz tiem cilvēkiem, kuri ir, teiksim tā, kuri grib dzīvot normālu dzīvi un kuriem arī ir viedoklis un arī tiesības, ziniet, ne jau tikai tiem, kas nevakcinējās ir tiesības. Cik būtiska loma, jūsuprāt, spēlē faktors gan politiķiem, gan arī politikas veidotājiem tas, ka nākamgad ir gaidāmas saimes vēlēšanas. Šo visu ierobežojumu, šo visu ierobežojumu. Vai jūs to redzat, jā, lēmumu pieņemšanā? Jā, es domāju, ka tas kavē, jo visu laiku tām politiskām partijām, kuras pieņem šos lēmumus, jām visu laiku jākalkulē. Jo viņas apmēram, teiksim tā, uz pagājušajām vēlēšanām viņas apmēram zināja, kas ir tie cilvēki, kas ir pa viņiem nobalsojuši. Bet tas lielais jautājums ir, kāda ir šo cilvēku attieksme pret vakcināciju? Kurā grupā viņi iekrīt? Vai tie ir cilvēki, kas jau ir savakcinējušies? Vai tie ir cilvēki, kuri, viņi nav tā kā pret, bet viņiem nav bijis šis pamutinājums, jo arī viņi ir aktīva antivakcinēšanās piekritēji. Un šis ir visu laiku tas, kas tiek visu laiku svērts, un tāpēc tie lēmumi arī ir tik lēni un brīžiem neizlēmīgi. Tajā pašā laikā ļoti auglīga vide tieši runājot par jauniem politiskiem spēkiem.
It kā jau jā, bet no otras puses, ja mēs paskatāmies šie visi pasākumi un šis spiediens vakcinēties, viņš deldē šo elektorātu, teiksim tā, orientāciju uz vienu jautājumu, kurš ir izzūdošs, jo palielinātos vakcinēto skaitu, viņiem zaudē aktualitāti, nu, šis jautājums vispār, viņš tā kā vairāk nav aktuāls, viņiem vairāk ir aktuāli jautājums, kā atjaunot to dzīvi, kāda bijusi, nu, varbūt atteikties no maskām, varbūt, nu, brīvāk pārvietoties, un es domāju, ka šādā situācijā likt likmi uz dilstošu elektorāti ir ļoti sarežģīti. Tas, kas ir šai valdībai lielā problēma, lielais uzdevums, neļaut tiem spēkiem, piemēram, paņemt savā aprūpē tos cilvēkus, kas ir vakcinējušies, kas visu ir izdarījuši, bet ir neapmierināta šīs valdības darbu. Un tad no tie, tur ir bīstami, ja viņi tiek klāt šim vēlētājiem, tad viņš arī aizies balsot par jauniem spēkiem. Un tas ir, protams, liels sitiens tad esošajiem valdošajiem spēkiem. Jā, man liekas, protams, šī visa rezultātā tāda gana liela plaisa šobrīd rodas arī pašā sabiedrībā. Kā jūs redzat, nu, kas šo plaisu varētu mazināt? Jo skaidrs, ka neviens nevar pateikt, cik ilgi ar Covidu mums nāksies sadzīvot. Nu, ar Covidu izskatās, ka mēs tik vienkārši neatvadīsimies. Bet plaisa ir tajā, ka būtībā mums nav īsti sabiedrībai raksturīga tāda solidaritāte. Savstarpējā solidaritāte. No, tas es un man ir ļoti, ļoti prioritārs. Es saprotu, ka ir kaut kādas materiālās lietas, kaut kādas, kur protams, kad nu, savu jautājumu ir primāri. Bet tad, kad mēs runājam par veselību un tādu kopējo sabiedrības kaut kādu labklājību, kaut kādas drusku tādas augstākas lietas par nu, to vēderu un to naudu. Un tur mums tā solidaritāte drusku un izpratnes pietrūks par to, kāda jābūt attiecībām nu, tādā normālā sabiedrībā vienam pret otru. Mhm. Runājot par šo plaisu sabiedrībā, kā jūs redzat, vai un kādu būtisku lomu un iniciatīvu uzņēmis arī valsts prezidents Egils Levits? Nu, man liekas, šobrīd prezidents ir ļoti, ļoti attālinājies. Nu, viņš nekad nav bijis nu, teiksim, tā tautas prezidents, bet šobrīd viņa pozīcija, nu, it kā jau, ja mēs skatāmies no tādas retorikas, ja mēs nometam visu to, kas no kā rodās memes, ja mēs to visu atmetam, tad liekas, ka viņš ir ļoti valdības pusē un atbalsta valdības politiku un atbalsta arī visu šos lēmumus, taču es domāju, ka tas, kas viņam trūkst, ir trūkst tomēr tā kontakta sabiedrība, lai reāli saprastu, ko tas sabiedrība domā, ko cilvēki reāli domā, lai varētu kaut vai iegūstot šo varbūt vienkāršo zināšanu, tad viņš varbūt spēs arī tās savas domas ieterpt vārdos, kas būs sabiedrībai saprotamā. Jā, nu jūs šķiet, ka teiksim, gan teorētiski, gan arī no iepriekšējās pieredzes, nu potenciāli prezidents varētu būt tuvāks tautai, nu piemēram no valdības, kur pieņem tos lēmumus, un tajā pašā laikā es gan daudz esmu dzirdējis arī viedoklis, ka viena no problēmām iespējams, ka nu, šajos cilvēkos, nu, piemēram, no valdības puses, kas komunicē ar sabiedrību, mums trūkst kāda, kas spētu runāt tik iedvesmojoši, nu, ka kaut kāda tā sabiedrības daļa, nu, kurai ir vajadzīga šī te īpašā retorika, varbūt, ja, ka viņa varētu nu, pavilkties, teiksim tā, jo tajā pretējā pusē nu, tur tie saukļi ir tādi, ka ļoti daudz cilvēku tas uzrunā, un vienkārši mums sanāk, ka nav ko likt pretī. Nu, teorētiski arī prezidents varētu šo lomu būt pildījis, vai ne? Protams, retorika jau ir māksla. Šo mākslu izkopt tā kā jebkuru mākslu. Viņa jāizkopi, viņas jāstrādā. Un ko tas nozīmē? Tev jārunā ar bezgalīgi daudz cilvēkiem. Ieteicams, pie tam vēl, ka tu to mācies, jārunā ar taviem oponentiem, kuriem ir tie argumenti, kuriem ir visi šie, pa ko jūs runājat, tie it kā ļoti jaukie un lipīgi argumenti. Bet tas ir veids, kā tā retorikas māksla tiek izkopta ar šādiem cilvēkiem runāt, argumentējot pretī. Tu saproti, kas strādā, kas nestrādā. Un tā ir tā problēma viss cauri šajā valsts tajā PR-ā, ka šie cilvēki, kas par to atbild, viņi par maz kontaktējās ar cilvēkiem, ar ierīnas cilvēkiem, kur nu vēl ar tiem, kuriem ir savādāks viedoklis. Teiksim, tā ir sajūta, ka vienkārši izvairās no tā. Protams, tas ir diskomfortabli. Protams, tas ir sarežģīti un grūti un emocionāli. Tas ir liels lodze, bet tev ir jādzird reāli sejā, nevis caur Twitteri vai Facebooku. Te gan prezidentam varētu drusku piekrist, ka nu, nav tik svarīgi, kas tur ir rakstīts. Svarīgs ir tas, ko tev cilvēks sejā sāk.
Šobrīd, protams, būtu krietni apgrūtinošāk doties reģionos, tikties klātienē ar iedzīvotājiem, bet tas varētu būt veids gan, kam, piemēram, prezidentam, arī pārējiem valdības politiķiem, citiem saimes deputātiem doties uz dažādiem reģioniem, uz dažādām vietām, jā, pilsētām un tiešām runāt ar šo, kā jūs sakat, jā. Jā, es domāju, ka tomēr ir pirmkārt arī jārāda piemērs, cik tu esi, viņi arī bija tie, kas pirmie bija savakcināti. Ei, tas īpatnējākais, ka bija pirmie, kas savakcināti un pēdējie, kas atsāk darbu klātienē. Tas arī tāds no piemēra viedokļa ļoti nepareizi. Tad parādi, ka tu esi izdari visu un kā tad, tam jābūt ir tam dzīvajam piemēram, no kā cilvēks var saprast, ja tu nespēji noformulēt, vismaz ar rīcības komunikāciju tu nodod to ziņu, kā tad jādara, kā ir jārīkojas. Jā, valsts prezidenta kontekstā jautājums arī par viņa padomnieces Irēnas Kuciņas virzīšanas atvērsmes tiesneša amatā, par peripētijām prezidentam zvanot attīstībai par saimnes frakciju deputātēm un arī aicinot nodrošinot frakcijas atbalstu Kuciņas kandidatūrai. Šeit gan laikam prezidents vismaz tā, izskatās, ka stāv pār savai pārliecībai, bet kā jūs vispār redzat, vai Kuciņas kandidatūra šobrīd ir atlikts šis jautājums uz oktobra beigām, mēnesi vēlāk nekā bija paredzēts, vai tiks ievēlēta arī kā satversmes tiesnes? Protams, ka tas jau kā atlikt, tas jau nav labi priekš kandidatūras, jo tam lēmumam, jo ātrāk šādu lēmumu iziet cauri, jo labāk priekš tiem, kas kandidē, jo viņš ilgāk stāv dienas kārtībā kaut kur tiek atlikts, jo tas, protams, rāda visādas šaubas, visādas iespējas, kad var notikties kaut kādi negaidīti notikumi. Bet tas, ko mēs redzējām, tas, ko varbūt prezidents negribēja parādīt un ko varbūt gribētu arī vispār politiķi negrib rādīt, ir tas, kā notiek lobētas kandidatūras, kā viņi tiek šī politika tiek taisīta. Nevelti tas teiciens, nevajag rādīt sabiedrība, kā ražo desu un kā taisa politika. Mēs tagad ieraudzījām, kā tiek taisīta politika šajā gadījumā, kā tiek bīdīts cilvēks uz noteiktu amatu un kā prezidents, teiksim tā, zvana un ietekmē šos lēmumus. Es domāju, ka tas nav nekas ekstraordinārs, nekas neparasts, bet mēs parasti to vienkārši neredzam. Un vēl, jā, mēs jau pieskārāmies jautājumam par vēlēšanu tuvumu. Kā jūs redzat, protams, šobrīd arī veidojas, turpina veidoties un sev pulcē jaunus atbalstītājus, jauni politiskie spēki. Kā jums šķiet, kāds būs tas politiskais fons nākamā gada vēlēšanās? Cik tā Covid kārts joprojām tur būs dominējoša? Tas būs ļoti lielā mērā atkarīgs no valdības rīcības. Tas ir interesantākais, ka jaunie spēki, kas ir arī, kas grib izmantot Covid vilni kā savu politisko platformu, viņi ir ļoti atkarīgi no valdības rīcības spējas. Ja valdības rīcības spēja būs laba, tad tiem spēkiem ir grūti. Ja valdība sāk, teiksim, tā lieta eļu ugunī un kaut kādas lēmumas tādas pieņem, kur sabiedrība nepieņem, tad mirklī tiem spēkiem uzreiz, jā, ir augsne, ir pamats. Piemēram, ja būtu pieņemts lēmums par totālu lockdownu, es diezgan lielu pārliecību varu pateikt, ka tas būtu tāds fantastisks impulss kaut kādām pilsoniskai nepakļaušanai un akal tad var runāt un sevi demonstrēt un visādi censties parādīt sevi, kā tu tur organizējies pret valdību un pret valdības lēmumiem un kā tu aizstāv sabiedrību. Šobrīdējais lēmums viņš tāds nav. Un es domāju, ka viņš rada reālu problēmu šiem spēkiem jaunajiem atkal sev parādīt, iedot kaut kādu taustām un saprotam alternatīvu. Mm-hmm. Ko sakosim līdzi, saimes vēlēšanas jau mazāk kā pēc gada. Jā. Paldies arī par sarunu. Paldies. Politologs Filips Rajevskis šorīt pievienojās.